Re, viss ēters ir te! Lielā jubileja un lielais koncerts. Tas ir viens un tas pats iemesls, lai arī dažādos punktos uz laika līnijas kopš pašas jubilejas aizritējis jau pusotrs gads, var teikt. Taču par spīti pandēmijas šķēršļiem Latvijas Universitātes jauktais koris Juventus ir ticis līdz savas 100. Dzimšanas dienas pilnvērtīgai atzīmēšanai uz skatuves. Jau rīt mazās ģildes lielajā zālē skanēs koncerts Jauns sākums, kurā tiks pirmatskaņoti 12 latviešu komponisti jaundarbi, kas veltīti korim Juventus tās 100 gadēm. Un šorīt kora dziedātāji un arī mākslinieki. Politiskais vadītājs Valdis Tomsons pie mums. Jā. Labrīt! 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 Noskaņojums jau droši vien tā kā, nu, kā simtā jubilejā, vai ne, visiem? Jā, mēs esam dīti satraukušies un ļoti, ļoti priecīgi, jo šis mums ir pirmais koncerts, nu, gandrīz teju divu gadu garumā, daļ pandēmijas šķēršļiem, bet mēs esam ļoti priecīgi būt mirklī, kad jau mēs rītdien dziedāsim koncertu. Kā jūs visu šo laiku varējāt gatavot šo koncertu, ņemot vērā, ka bija 2 metri, maskas, mazie pilieni, ja, kur dēļ nedrīkst dziedāt ar amatieru kolektīvu ierobežojumu? Kas tik mums nebija? Nu, vienkārši kora darbība, nu, var teikt, disfunkcionāla, kur nu vēl gatavošanās milzīgam koncertam. Jā, tieši tā ir bija. Mēs darbojāmies epizodiski, tad mēs darbojāmies attālināti, tad mēs mazliet drīkstējām sanākt kopā, tad mēs rudenī nedaudz padziedājām, tad atkal mēs nedrīkstējām būt kopā, tad drīkstējām būt 10 cilvēku kopā, tad atkal nedrīkstējām, tad vajadzēja būt 2 metriem un tamlīdzīgi. Bet sākot ar martu, mēs pilnās burās dziedām cik vien jauda. Nu, ko tad noteikti vēl par spīti, vēl labāk tas viss skan un par spīti tam visam, kas notika ar jaunu sparu un apņemšanos arī var mudzicēt. Bet 12 skaņdarbi speciāli korim īpaši veltīti. Tiešām koncertā tad būs tikai jaundarbu atskaņošana. Nu, tik liela daudz jaundarbu daudzums, ka tur varbūt viss koncerts arī? Jā, tātad koncertā būs tikai un vienīgi jaundarbi, dzims 12 darbi. Viss būs atskaņots pirmo reizi, tā kā tas tāds ļoti īpašs mirklis, ne tikai kā koncerts, bet arī tas, ka dzims jauna muzika. Un es varu pačukstēt, ka šī muzika ir tiešām ļoti, ļoti laba un ļoti emocionāla un ļoti skaista. Es saprotu, ka dienu vēlāk arī albums nāk uzreiz, nofiksēts tas viss digitāli. Jā, mēs izdarījām milzu darbu un mēs esam ierakstījuši albumu. Visas 12 dziesmas tiks atskaņotas populārākajās muzikas straumēšanas vietnēs, sākot ar svētdienu. Paši, ko pēc tam gaidāt, kā saka, jāsagaida rītdien, tad jau par nākamo nedarbu jādomā uz priekšu uzreiz. Jā, mums tagad tikai vienīgi viss fokus uz rītdienu. Pēc tam, kas būs tālāk, tad skatīsimies. To redzēs parīt tikai. Mm. Nu ko, es saprotu, ka jūs esat arī tādu priekšvēstnesi rītdienas koncertam sagatavojuši. Varbūt nedaudz ieskicējiet, ko... Jā, maza tīzerīt varbūt. Tīzerīt, jā, var izteikties. Jā. Mēs nodziedāsim fragmentu no Lauras Jākapsonas skandarba Rasa, kas skanēs arī dzene koncertā. Pilnu skandarbu mēs neatskaņosim, tāpēc, ka mēs gribam, lai... Tāpēc jau tas ir tīzerīts, vai ne? Tieši tā, jā. Lūdzu vārds jums. Paskam. Akmeni diegu veru, neraudāju, bet tancoju zeltā rasā mazgaru. Paldies! Paldies, Juventus! 100 gadi! Gribēju teikt 100 gadi ēterā, ne, tas ir cits sauklis, bet jā, 100 gadi dziedātājiem. Un var teikt, ka jā, nu, pēc pacietības, kas prasīja diezgan daudz, kā dzirdējām sarunā, vairāk kā pusotru gadu, arī koncerts jau rīt.